Kristaps kā bērniņš, kurš ir radies tādiem vecākiem jau ar prātu. Arī pats bija vairāk, varētu teikt, mierīgāks un prātīgāks nekā lielie brāļi. Viņam 5 gadi bija viss, vajag uz skolu. Un lielie saka tā, ātrāk sāks, ātrāk beigs. Un realitātē tas arī tā. Bija ļoti labi, ka viņš tik ātri beidz to 9. klasi, un viņš varēja braukt uz Spāniju. Cilvēki no malas man pārmet, jā, kad es tik maz bērnu ļauju viņam braukt vienam pašam kaut kur prom, nezinu kur. Bet man likās tanī brīdī, ka tā ir viņa iespēja šī dzīvē, un man nav tiesība tā kā paturēt viņu mājās, tikai tāpēc, ka viņam ir maz gadi, jā. Un mēs jau visi cilvēki uzaugot, esam savas iespējas daudz palaiduši garām aiz tā, ka mums ir bijis bail, vai mēs neesam kaut kādām lietām bijuši droši, vai mums mamma un tēts atrunāja. Un varbūt mēs kaut kur citur būtu šī brīdī, nevis tur, kur mēs esam, jā. Mans vecākais brālis Jānis, viņš man ir nenormāli daudz iemācījis, kas ir gan basketbolā, gan pa dzīvi, dažādās lietās. Un bieži vien, kad es biju jaunāks, es negribēju viņā klausīties. Man likās, kā viņš var izzināt. Bet tagad, kad es palieku vecāks, es sāku saprast, ka tiešām ļoti daudzās lietās viņam bija taisnība un ir taisnība. Un tāpēc arī es viņu sāku klausīties vien vairāk un vairāk. Un viņš man ir lielā mērā daudzas lietas tiešām iemācījis un palīdzējis izaugt par cilvēku. Un mans brālis Mārtiņš, mums vienmēr vienkāršāk bija saprasties sevišķi, kad es biju maziņš pavisam, mēs vienmēr kopā daudzījāmies, viņš man varbūt tur paķircināja vai ko. Un viņš nav tik nopietns kā Jānis, bet ja vajag, viņš arī ir nopietns arī pašā laikā. Tā kā ir baigi labi, ka man ir divi brāļi, kas blakām, kas ir varbūt bišķiņ savādāki. Un tad mēs visi trīs esam kā tāda komanda, kas var darboties. Tā es gribētu nosaukt. Mums ar Kristapu vienkārši sanāk atšķirība, tāda normāla 10 gadu. Tā kā viņš man tāds īsti mazākais brālis. Kā ja mums ar Jāni sanāca kādreiz kauties, tad man ar Kristapu nesanāca kauties, es viņu mocīju vienkārši. Es domāju, tas viņu bišķiņ spēcīgāk arī padarīja. Bet viņš bērnībā nekad tāds baigais rauduls nebija arī. Spurojās vienmēr pretī, baigi vienkārši nebija arī. Vienīgo lietu, ko mēs darām, mēs ejam vairāk laikam līdz tādā ziņā, kad viņš aug, un viņš ir tagad pieaudzis, un tu nevari pat viņu izturēties tā kā viņam, ka viņam ir 15 gadi. Ja? Tev ir jārespektē viņš kā pieaudzis cilvēks, kā būtu normāli pret jebkuru. Ja? Bet tas ir absurds, ka kādreiz kāds vecāks treneris, piemēram, tavam džekam ir 25 gadi, un tu joprojām izturies tā pret viņu, tā kā viņš puišals būtu. Nepārkāp robežu, ja? Viņš izaudzis beidzot. Un mēs nekad to robežu cenšamies nepārkāpt, izņemot Mārtiņu varbūt kādu. Bet mums ir baigi izteikt tas, ka ja vienam tas liekas kaut kas baigi svarīgi, un mēs jūtam, ka tas ir baigi svarīgi, tad tie pārējie paies divu malā un teiks, labi, lai būtu tā. Jo mums nav bijuši tādas situācijas, kur diviem pilnīgi atšķirīgi viedokļi liekas svarīgākā lieta pasaulē. Tā mums nav bijis. Ja ir kaut kas, visi piekrīt, un labi, lai daram tā, kā tu teici, un viss. Un nākamo reizi, teiksim, man būs kaut kas svarīgi, viņi abi piekritīs tam, ko es saku. Un beigās jau pēdējais vārds vienalga pieder Kristīnai. Mēs mācām daudz ko izdomāt, un mēs jau to pamatu mēs izdarīsim, ja? Bet tā ideja un kā tam visam jābūt, tā ir Kristīša, ja? Un akcepts arī ir viņa beigās. Kas attiecās uz pašiem treniņiem, tad fizisko daļu tur ir cilvēki atsevišķi, kas ir iedevuši programmu, parādījuši visu, kas ir jāizdara, un viņš pats arī strādā. Viņš daudz ko no tā ir darījis, viņš zina, kā tas ir jāizdara. Kas attiecās uz basketbolu, tad mēs
ja kādreiz es viņam daudz ko vienkārši liku darīt, tad tagad šitā bija pirmā vasara, kad es viņam prasu, ko mēs darām. Viņš pats izlemj, un es vienkārši no malas vairāk paskatos un pasaku viņam, varbūt tā labāk. Bet tas ir viss, bet viņš pēc būtības viņš ir profesionāls šajā brīdī. Ja tu esi tikai bakstāms visu laiku, tad tev var uzbakstīt līdz kaut kādai robežai. Un pēc tam, kad tev vairāk nebakst, tad tu atkal nokrīt kaut kur tavs dabīgais talants atļauj spēlēt tikai. Ja? Un viņam tā nebūs. Viņam ir tāda iekšēja disciplīna, zinām, kur viņš vienkārši visu laiku sev spiedīs. Kas attiecās uz olimpisko, tad nav labāks, jo tāda, kāda ir svarzāla un kāda ir zāle un kas viss ir pieejams un spā un tā tālāk, tas viss ir. Viņam nav pēc būtības labāks komplekss, kur trenēt. Man ir dāvaniņa mūsu mēram, Ulcas kungam, neliela dāvaniņa krakls, man sadzām par visu atbalstu un visu, ko viņš palīdzēs mūsu labā. Vasarā, kad bija saulains laiks, nebija īsti kur aizbraukt uzspēlēt. Un tad, man liekas, ka Kristaps nāca klajā ar domu, kad tikko parādīsies kaut kāda rocība lielāka, kad līdzekļi kaut kāda ir finansiāli, tad mēs varētu uzbūvēt Liepājā laukumu. Ziemas periodā, kad Kristaps man prasa, mēs varam paspēt līdz vasarai uzbūvēt. Es saku, jā, es aizbraukšu uz Latviju, noskaidrošu visu pilsētas domē, vai mēs varam tik ātri zemi dabūt un varam sākt būvēties. Tas projekts izdevās, man liekas, ka ļoti, ļoti izcili un laikā arī. Tā, ka mēs smuki iekļāvāmies visos termiņos. Tieši tā kā arī bija paredzēts, ka nometnes laikā vajadzētu atklāt to laukumu, tā arī atklājām. Un par nometni runājot, tad tā arī bija Jāņa un Kristapa ideja. Es esmu vienkārši īstenotājs tam visam, ka vajadzētu savākt pat ne īsti talantīgākos džekus, bet vajadzētu savākt džekus, kuriem ir vislielākais potenciāls, kuriem 15 vai 16 gadu vecumā var iedot tādu papildus grūdienu, lai viņi pastrādātu vairāk. Kopīgiem spēkiem ar Basketbola savienību un ar Latvijas treneriem visiem tad sameklējām tos džekus, kur varētu būt potenciāli tie labākie. Salikām viņus kopā, un tad bija jāpiemeklē treneri un jāpiemeklē profesionāli džeki, kas varētu atbraukt un kaut ko izstāstīt tiem bērniem, lai tiešām tas grūdienis vēl bišķiņ lielāks ir. Jo, ja tu kādreiz dabūni uziet uz laukumu ar NBA basketbolistu, tad tu nekad mūžā to neaizmirsīs vairāk. Nometnes pēdējā dienā uztaisījām basketbola spēli, kur spēlē tie profesionāļi, kas ir atbraukuši, plus pielikām pāris bērnus klāt. Un tad tie bērni īstenībā dabūja to garšu, kā tas ir uzspēlēt kādreiz pret spēcīgāku un labāku džeku. Tie cilvēki pēc būtības, kam Kristīts uzticās, tā ir vēl viena svarīga nianses. Tie nav vienkārši tāpat izvēlēti. Tie ir tādi, ko Kristīts uzskata, šis ir labs fizioterapeits, kas Seviļā man bija, tas ir labs treneris, kas man Seviļā bija. Un te ir džeks, kuram es uzticos no Niks arī no basketbola ziņā. Pēc būtības tiem cilvēkiem jāmaksā daudz naudu, lai viņi brauktu uz tādām vietām. Kristaps to var izdarīt relatīvi pavēlti, pats samaksājot labi par biļetēm un tā tālāk. Ja, bet teiksim, ka viņiem nav jāmaksā tiem džekiem. Tas ir tas, ko Kristaps var izdarīt, jo tas ir tas, ko viņš nozīmē arī priekš tiem cilvēkiem. Ja viņi draugi ir, un viņi viens otram arī grib izpalīdzēt un tā tālāk. Ja viņi nepatiktu viens otram, tas nekad nenotiek.
katrā tajā vietā, kur esmu bijis, vai tā ir Amerika vai Spānija, kaut kā vienmēr tomēr velk atpakaļ uz mājām. Un, laikam jau ir tā jūra, skaistais laiks, mazā pilsētiņa, kam ir tā burvība, kas vienmēr to velk atpakaļ. Un daudz cilvēku zina, kas es esmu, man atpazīst, bet es kaut kā esmu mierīgs. Man nenāk katru dienu cilvēku klāt fočēties, parakstīties. Un līdz ar to man tas beig patīk, tas miers, klusums un tas, ka cilvēki ir tik neuzbāzīgi, tik čillīgi. Un man kā liepainiekam, vienalga, kur es esmu, tik tiešām vienmēr gribās mājās, vienmēr gribās uz jūru, atpūsties un satikt savus cilvēkus. Liepāja ir īpaša vieta.